Kā Kiprā pārvar banku krīzi jeb eksperimenti ar jūras cūciņām. Algas cilvēkiem nokrit zemē novēlās. Rēgu lidosta, kur pirms 40 gadiem apstājies laiks. Es nezinu, tagad tā ir muzeja relikvija vai metālūznes. Kā dzīvo Turcijas okupētajos ziemeļos. Krievu pasaules maigā vara vidusjūrā. Oči brijadna! Dzimis Eiropā, Kiprā. Skaties šo svētdien 5:30 pirms dienas ziņām LTV 1.